serve rumba. Oi, te ka. Ma arvan, et keegi ei ole siin siiras. Siis domaan, ka neviens, te nevad klāt. Sellepärast, et... Tõpēc, ka... Me võime rääkida... Mēs jau varam runāt par igaunu komandu un tā tālāk. Es šo komandu neesmu redzējis. Mēs visi slēpjamies aiz maskām. Tagad ir tā izveidojis, ka mēs, es, Vīve un Alans, visu laiku esam kopā. Un Urmas ir kaķis, kurš staigā, kur pašam patīk. Urmasam ir mazliet nervi čupā. Viņš nespēja iztikt neēdis. Tūlīt var redzēt, ka viņš paliek nervos. Viņš ātri dusmojas. Viena auga uz kuru. Man ir žēl un es nedrīkstu tā teikt, bet nervi viņam nav kārtībā. Vīve, tu teici Vīve. Tas, ko Vīve saka, man liekas dīvaini. Vīve noteikti sākumā domāja, ka vispirms izbalsos viņu. Pašā sākumā. Bet tagad, es domāju, tā, protams, atkal ir spekulēšana. Bet man liekas, ka mēs visi trīs esam viensprāts, ka jāizbalso Urmas. Es balsošu pret Urmasu. Noteikti. Es esmu arī pilnīgi pārliecināts, ka Urmas balsos mani ārā. Varbūt es esmu viņa konkurence, viņš domā, ka es viņam esmu konkurence. Mētiņa garastāvotnēm būtu jābūt brīnišķīgam. Viņas jau nemaz nevar izteikt nekādas pārmetumas. Es esmu laimīga. Jādomā, ka mēs ļoti rūpīgi veicam vīriešu pienākumus. Plosts ir uzbūvēts, zivis ir visu laiku, mums ir ko ēst, mēs esam pāduši. Mani tas biedē, ka mēs ēdam gandrīz visu, ko atrodam uz zemes, un uzreiz bāžam mutē nemazgātu. Es vienlaik priecājos, ka mēs visi vēl neesam nomiruši, jo aiztiekam visu ar tādām netīrām, smilšainām rokām. Un visur taču ir baktērijas. Man liekas, ka te visur baktērijas un parazīti klīsti. Ja vai šī pasaule ir par skarbu, bet jau mēs esam nonākuši šajā komandā, šajā katlā mums tajā ir jāvarās visiem kopā. Ievai ir ļoti slikti. Viņai nav patīkami, vienkārši nav pieradusi. Laikam jūtos, kā nokļuvusi savā pasaulē. Galvenos un pašus grūtākos darbus mēs cenšamies darīt. Tikai divi tā ar Linus. Meitenēm tikai atliek izslaucīt istabas, nomazgāt raukus un pagatavot ēdienu. Un to jau viņi spēja. Ziniet, man liekas, ka komandā ir divi līderi, kuri varbūt kādreiz arī sastrīdas. Mēs ar Vidmantu pagaidām spējam visus pienākumus veikt godam. Mēs, kā saka krievi, azotē akmeņus neturam. Esam tā norunājuši un pagaidām darām visu, kas nepieciešams. Mani sauc Linus, es dzīvoju Kaunā. Man ir ģimene, maza skaista meitiņa, kuru ļoti mīlu. Studēju Lietuvas sporta kultūras akadēmijā. Strādāju turisma aģentūrā par gidu, vadītāju, kalnu slēpošanas instruktoru, vadoni kalnos. Viss darbs ir saistīts ar aktīvu sportu. Precīzāk man tā ir atpūta. Kalni un tā tālāk. Domāju, ka esmu pietiekami brīvs. Oriģināls varbūt mazliet kraks cilvēks. Man patīk dažādas neprātības novirzes no ikdienas. Tieši nevis ikdienas dzīve, bet novirzes no monotonās ikdienas. Daži tūkstoši metru augstumā braukties ar velospēdu lejā vai ceļot pa kalniem ar velospēdu vai peldēšanās kalnu upēs bez jebkādas ekipāžas. Varbūt tas man palīdz sajust, ka dzīvoju. Be jokios ekipiruotės, galbūt tai padeda man pajaust, kad aš gyvenu. Jeigu jisai turi kažkokį tikslą... Ja viņam ir kāds mērķis, viņš dara visu, lai to sasniegt. Turi tokiu išsispirimą, kad jis būtinai tā tikslą turi pasiekti. Domāju, ka esmu pietiekami komunikābls. Spēju pielāgoties jebkurai kompānijai un saprasties ar jebkuriem cilvēkiem. Un tiešām man nav nekādu problēmu. Ir tikrai... Nerandu kažkokių problemų. Ja es vēlos ar cilvēku saprasties, es tiešām atradīšu pieeju pie viņa. Ļoti bieži es to vēlos, esmu līderis. Vēlos vismaz, lai spēle būtu godīga un nebūtu visādu nepatīkamu pārsteigumu. Jau pagājušas 6 dienas, kurš mūsu Robinsoni dzīvo džungļos, bez jebkādas civilizācijas. Šodien viņiem spēle. Viss trīs komandas sacentīsies, un tā, kur vinnēs, iegūst diezgan patīkamu balvu. Iepriekšā spēle bija cīņa par izdzīvošanu, tad šī jau ir par komfortu.
pie tās komandas, kur vinnēs, atnāks kāds, kas padarīs viņu dzīvi džungļos stipri vien komfortablāku. Šodien esam atnācis, lai paņemtu jūs līdzi uz spēli. Ja jūs šo spēli vinnēsiet, liela daļa jūs sapņu varētu arī piepildīties. Vai jums ir kaut kas tāds, kas nu, baigi trūks, kaut lieta, kas baigi trūks, kas mājās bija? Es neatteiktos iedzert kādu krūzi melnās tējas vakarā. Nu, es teikšu, man pietrūks spogulis, piemēram. Labi. Atvilkt šeit vannas istabu pilnā komplektācijā. Un šodien es sapratu, kad man pietrūkst tualetes papīrs. Tas ir patīkami, tas ir laba lieta, man vērtīga. Spēles būtība pavisam vienkārši. Jums aizveido apūdeņošanas sistēmu, kur no četrām bambus nūjām jāizvedzās kā kanālīs, lai jūs varat no jūras nogādāt ūdeni mucā. Kurai komandai pirmajai muca būs pilna, tā ir uzvarētāja. Jūs sapratāt, kas būs jādara? Nu tad ko, dodamies uz spēli. Diezgan bēdīgi izskatīties. Jā, bet neesam pēdīgi. Nav liela bēda. Es domāju, šī spēle tiešām nebija tik svarīga, un nākamajā jums noteikti paveiksies vairāk. Un es jums varu izstāstīt vienīgi, ko jūs palaidāt garām. No. Lietuvieši dabūja sev vienu malaiziešu piekdienu, kurš viņam rīt izstāstīs uz savas, kur atrast ēdamo, kā var nomazgāties normāli, kā var iztīrīt zobus. Nu, varbūt arī Oskarnāt incidentu, ka viņš parādīs arī, ko var atrast mežā pīpējam. Es domāju, jūs arī varbūt paši tiksiet to galā, un vienīgā problēma lietuviešiem, ka viņiem ar to malaiziet jārunā būs malaiziešu valodā. Tā kā pastīsimies, kā viņiem ies, un lai jums nākamajā spēlē veicās labāk. Paldies. Lietuviešiem bija resnākas trubas, viņiem jau jāviņā kādai zarīja. Tur ir strateģiski moments arī šitās spēlēs, ir tāds pastāv. Par to, ka mēs esam itin labi, liecina tas, ka mēs nezaudējam visu laiku. Jūs redzējāt tikai uz rezultātu? Jā. Mums bija otrais. Otrais rezultāts. Mums šķērsposmiem šitie šķērsiens bija augstāks nekā vispār, nekā visiem trijiem arī.
jo viņi vairāk, un jo viņi ir augstāki, jo lēnāk tek ūdens un vairāk šļakstās pār malām. Garstumā paskriet bez ēšanas nedēļu dzīvojot ar spaņiem pret kalnu, nekādas plezīras tas nav. Klausies, ko tas atgādina? Tas nozīmē enerģija. Var tēju vārīt. Tas laikam būs citronkoks. Es saku, varēsim izvārīt zupu. Spēlējāmies ar krabīšu gaļu. Varēsim tagad ar šiem paspēlēties. Izvārīsim, ja būs drudzis, zināsim, kā ārstēties. Pats gredzens. Varam savu plantāciju ierīkot. Iedomājieties, lietuviešu plantācija. Diezgan pasmagi. Vēl neesam laikam pieraduši pie šitādas gulēšanas. Un šodien vēl bija klāt vēl tas, ka bija mitrums. Un migli no kalniem nonāca naktī lejā un faktiski tāda sajūta, ka tu guli purvā vispār. Un naktī bija arī kaut kāds... Mēs gan nezinām, kas tas ir par dzīvnieku, un tāpēc arī diezgan nepatīkam, ka tajos krūmos ir... Viņš nāk aizvien tuvāk, kā sāk dzist ugunskurs, viņš nāk tuvāk, viņš ir tādas skaņas izdalas, viņš nevar atdarināt. Un tu tā bailīgi diezgan naktī gulēt. Pašā interesantākajā vietā, vecīt. Sorry, man. Pagaidām mēs mēģinām neieslīgt pārmērībās un diezgan taupīgi ēst. Un šodien mēs pat piegriezām pie mūsu rīta maltītes, kas atkal sastāvē no rīsiem. Kokosrieksts, ko jau nu, vienkārši tāpat jau īsti vairs nevar ēst. Un tad viņš piegriežot pie rīsiem, viņš mazāk jūt. Nē, es tā jau esmu daudz maz ar organismus pārslēdzies uz tādu ekonomisko režīmu. Es tie ir labi iztiek ar to vienu rīsu savu dienā un kaut kādu pusi kaut kas riekstu. Vienīgi tas, kad viss paliek tāds lēnāks, to arī jūt, teiksim, ejot, peldot, viss ir tāds stipri piezemēts. Tāds ekonomiskais režīms darbojās. Jāaiziet uz zivu ķeršanu, vajadzētu taču kaut kādu, nu, noķert kādu zivu, lai būtu vismaz kaut kāds. Atsvaidzinājums tajai rīsu un kokosrieks ēdienu kartei. Mēs nodarbojamies ar mākslu, jo mums ir gada grāmatu salmu paklājiņu.
man personīgi medūza vēl nav ar tām savām, to savu astu pieskārusies, bet ja viņa pieskārās, tad es vēl ļoti nepatīkams izjūtas. Apdegums, surstēšana. Nu, jau tā, ka būtu jāgan. Tomēr jau galīgs bendārs jau nav. Es ka lāsu mums būt vairāk kā bendārs, teiksim. Bet pārējie ir labi. Jā, normāli. Es pat neteiktu, ka man būtu kaut kas tur speciāli jāuzsver kaut kādu tur vadoņu lomu vai kas. Man arī nedaudz liekas, ka Māris varbūt ir nedaudz ekshibicionists. Ja viņš ir 14 gados atklājis, ka viņam tas kultūrisms ir šausmīgi nozīmīgs, tad tas nozīmē, ka viņš jau 14 gados ir atklājis, ka viņam tas viņa āršķīgais ķermenis ir ļoti būtisks. Ja? Es arī pēc izskata neizskatos tik daudz, cik man ir. Un tādā ziņā, ka es apmēram uztveru to notu, kādā visu tā kontaktēšanās tur notiek, bet es tā pārāk necenšos iejaukties un izpatikt un kaut kā nolīdzināties ar viņiem vienā līmenī. Alkoholisms, narkotikas, jā, cietums, dzīves abrūk. Tā nav, ka Māris ir atsevišķi un es esmu vairāk kopā ar tām divām meitenēm. Nu, es domāju, ka Lāsim ir noguras, viņa grib mājās. Tā kā teiksim, viņa arī būtu priecīga laikam, ka viņa izbalsot pirmā balsošana. Nu, ko es varu, to es daru. Skatrai es tā esmu. Es tāpat mēs nesam malku, mēs kaut kādus materiālus meklējam visu kopā. Un tā jau nav, ka kaut kā sēž malā un nav, tā noteikti nav. Ar katru dienu, ko te nodzīvo, kļūst aizvien grūtāk. Aizvien mazāk paliek ūdens krājumi. Kas grib dzert? Visi grib? Tā kā beigās bāvā būs liela summa, tad spriedze pieaug. Arī spēles paliek nopietnākas. Ja paskatās uz latviešu un lietuviešu komandu, diemžēl Vīve nevar stāties pretī nevienai no tām. Tas ir labs, kāpēc tu negribi? Jāgrāk es biju skaidri izlēmos izbalsot Urmasu sakarā ar tām sarežģītajām attiecībām. Tad tagad es esmu lielā nesaprašanā. Es nezinu, ko darīt. Es domāju, ka Vīvei te ir iepaticies. Sākumā viņa runāja, ka nedēļu, nevairāk. Bet tagad šķiet, ka viņa grib iet līdz uzvarai. Starp Vīvu un Urmasu tagad svari šūpojas. Pēc simpātijām un antipātijām es izbalsot Urmasu. Pēc cita kritērija es izbalsotu Vīvi, jo viņa neglābiem ir vājākā no mums. Droši vien arī manu vārdu var kāds uzrakstīt. Es domāju, Kurmas. Stratēģiski vai taktiski. Es domāju, ka tā varētu būt Vīve. Četrpadsmit gadu formas tēpā. Tas ir pietiekams laiks, lai no tā šo to iegūtu. Pieredzi, redzes loku. No rekrūša ir rindnieka līdz NATO līmeņa rotas komandierim. Tāda ir mana karjera. Lielā mērā man ir jāpateicis majoram Tiru, tieši majoram Tiru. Priekš manis Tiru paliek majors. Pateicoties viņam, es beigās sapratu, ka bruņotajos spēkos man vairs nav ko darīt. Suns ir vislojālākais un labākais draugs. Viņš tevi nenodos un nerunās muļķības. Viņš ir tik daudz redzējis pasauli un tik daudz ceļojis, ka tagad sāk novērtēt ģimeni. Nopietnāk uztver to, ka kaut kas ir jāatvēl bērniem, ka bērniem ir jāiegūst izglītība. Mani darba pienākumi ir, ja jāpasaka pāris vārdos, marketings, reklāma, pārdošana. Cilvēka dzīvē viņam nevar būt vienkārši.